Priekšvēlēšana debatēs par un pret ilgspēlētāju šodien un jaunpienācēju. Nacionālā apvienība izveidojās pirms 3 gadiem, apvienojoties Latvijas politikā labi pazīstamajai Tēvzemē un brīvībai LNNK un savulaik uz jauniešu organizācijas bāzes tapušajai visu Latvijai. Studijā šodien Gaidis Bērziņš, pašreizējais tieslietu ministrs un Nacionālās apvienības līdzpriekšsēdētājs. Labrīt! Labrīt! Jūs arī esat Kurzemes saraksta līderis. Savukārt, jaunā konservatīvā partija tapa vien šā gada maijā, un tās priekšvēlēšana programmā ir uzsvērts, ka partijas rindās nav izbijuši politisku zvaigžņu. Partija pārstātās dibinātājs, iepriekšējais tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Labrīt. Labrīt. Jānis Bordāns ir Rīgas pirmais numurs. Kungi, sāksim ar to, ka jūsu abu partiju priekšvēlēšana programmās ir diezgan daudz kopīgā. Jūs iestājaties par tradicionālām vērtībām, par latvisku Latviju, par labklājīgu Latviju. Un tas mudina domāt, ka jūs cīnaties par diezgan līdzīgu elektorātu simpātijām. Kādēļ neapvienojat spēkus, ja vismaz šķietam jums ir tik daudz kopīgā? Bordāna kungs, sāksim ar jums. Mana karjera partijā, jaunā konservatīvā partija, ir saistīta ar to, ka Nacionālās apvienības vadība sašķēla šo savu partiju, Nacionālo apvienību, izslēdzot mani no šīs partijas, un es to saistu tieši ar manu veiksmīgo darbību tieslietu ministrijā, ķeroties pie ļoti bīstamām tēmām, un arī no šīs organizācijas aizgāja atsevišķi citi biedri, kas iestājās arī partija jaunā konservatīvā partija, tāpēc droši vien, ka par apvienošanos šobrīd nevar runāt, jo mēs veidojam jaunu spēku, kas nebūtu saistīts ar iepriekšējām, teiksim, sliktas reputācijas jautājumiem. Berzī, kaut kas vai jūs redzat iespējas strādāt kopā un iespējas pat apvienoties ar jaunā konservatīvo partiju? Jā, paldies par jautājumu. Jūs jau pareizi norādījāt, ka jaunās konservatīvās partijas programmā ir daudz lietas, kas mūsuprāt ir arī aizgūtas no Nacionālās apvienības programmas. Bet jūsu uzdotā jautājuma kontekstā, manuprāt, būtu vērts tomēr atgriezties vēsturē un nedaudz pavērtēt dažus vēsturiskos faktus. Tik tiešām pirms iepriekšējām saimnes vēlēšanām Nacionālā apvienība aicināja savās rindās tos politiķus ar līdzīgu domāšanu, ar līdzīgu redzējumu un līdzīgu skatu par Latvijas nākotni. Un tajā laikā mums notika arī sarunas ar to laiku biedrību Demokrātiskie patrioti, kur cits starpā pārstāvēja arī Bordāna kungs. Cik es zinu, tad šai biedrībai notika sarunas arī uz Atlē reformu partiju. Tomēr šī biedrība izšķīrās startēt kopā ar mums. Un mums bija, protams, zinām nosacījumi, proti, ka šīs biedrības biedri iestājās Nacionālā apvienībā kā politiskā organizācijā, kas pēc vēlēšanām faktiski netika izdarīts. Bordāna kungs iestājās tajā brīdī, kad saņēma uzaicinājumu kļūt par Nacionālās apvienības tieslietu ministra amata kandidātu. Attiecībā uz citiem biedriem bija daži biedri, kas iestājās, un, ja jūs atceraties, tad arī kontekstā Rīgas domas vēlēšanām šis jautājums tika skatīts ar šiem kandidātiem, kas startēja no biedrības Demokrātiskie patrioti. Jāatzīst, ka tas rezultāts ir tāds, kādu mēs šobrīd redzam, ir nodibināts jauns politiskais spēks. Paldies! Turpinājumā par jūsu priekšvēlēšanu programmām. Sāksim ar Bērziņu kungu. Jūsu partijas programmā ir daudz solījumu, tiešām daudz, kas ir saistīti ar labklājību. Tostarp palielināt bērnu kopšanas pabalstu skolēniem brīvpusdienas līdz vidusskolai, paplašināt pirmā mājokļa programmu piemaksas pensijām. Vai redzat, ka nākamajos 4 gados strauji pieaugs Latvijas budžets, ka soli tik daudz? Un cik liela līdzekļa būtu nepieciešama šo solījumu izpildīšanai? Mēs runājam par iespējamo budžeta pieaugumu, tad mēs apzināmies, protams, kāda ir ekonomiskā situācija un iespējamā fiskālā telpa. Taču ir jāvērtē prioritātes. Jūs minējāt vienu, kurai es varbūt nedaudz pieskaršos. Vakar Saim arī nobalsoja par likumu par valsts pensijām nodošanu izskatīšanai komisijā, kurā ir paredzēts palielināt pensiju indeksāciju. Mums bija tikšanās ar labklājības ministru, kurā mēs ļoti rūpīgi izvērtējam arī tos argumentus, ko pauda labklājības ministrs, proti to, ka sociālais budžets šobrīd var atļauties šo soli spert, un mēs paļaujamies šajā gadījumā, piemēram, ne tikai uz ministru teikto, protams, arī uz ekspertu teikto. Šis būtu viens risinājums, ja mēs runājam tieši par valsts pensijām, par pensijām. Protams, ir virkni jautājumi, kas ir saistīti, kā jūs pareizi minējāt, ar demogrāfijas jomu. Šajā gadījumā tas būs prioritāšu jautājums, vadoties no tām iespējām, kādas būs budžets. Tātad vadamies no iespējām budžetā. Bordāna kungam jautājums. Jūsu programmā tik populārs solījums, kā iepriekš minētie, neredz, bet jūs solat atbrīvot valsts budžetu no neliederīgiem tēriņiem.
Kas pat labam veido šos neliederīgos tēriņus un vai jūs partija ir aprēķinājis, cik tad daudz eiro tiek izlietots neliederīgi? Liela daļa, kas saistīta ar neliederīgiem tēriņiem, saistīta ar vēl joprojām pastāvošu atsevišķu institūciju pienākumu pārklāšanos. Nu, piemēram, ja mēs skatāmies Valsts kancelēju un Tieslietu ministriju, tad ļoti lielā mērā faktiski šīs nu, darbības dublējās. Gan premjerministram veic visu nu, iespējamo jauno normatīvo aktu analīzi Valsts kancelēju, to pašu dara Tieslietu ministriju. Tad ir vairāks jautājumi, ko es saskatu, ka nelietderīgi dēriņi ir saistīti ar nelietderīgiem izdevumiem, un nelietderīgi izdevumi ir saistīti savukārt ar to, ka darbības, kas ir tieši kādai valsts pārvaldes institūcijai vai varbūt arī valsts kapitāla sabiedrībai jāveic, viņi veic nu, ar paslēptiem citiem mērķiem. Piemēram, kāpēc mēs 7 gadus nevaram iepirkt vilcienus? Nevis mēs, bet tie attiecīgās amatpersonas, kas par to ir atbildīgas. Nu, ne jau tāpēc, ka vilciena iepirkšana būtu ļoti sarežģīts process. Jā, tāpēc jau ir kompetenti cilvēki un to var izdarīt. Taču, ja šajā procesā mēģina paslēpt arī kādas citas sev labvēlīgas izdevīgas darījumus, tad tas iestrēkst un rodas sarežģījumu. Un atbrīvojot budžetu no visām šīm, teiksim, izdevumiem, kas būs vienmēr saistīti arī ar tiesvedību turpmāk un tam līdzīgi, atbrīvojot no šādiem tēriņiem, mums atliek tiem galiem, ja tā var teikt, pietiks arī valsts iestāžu darbinieku algu palielināšanai, policistu algu palielināšanai, un ekonomikā ienāks tādas summas, ka pietiks arī esošajā pensiju sistēmā iepludināt lielākas naudas summas. Bet vai ir konkrēti aprēķini veikti? Konkrēti aprēķinu veikti šobrīd, nu, tas nav nepieciešams sarēķināt, cik tieši šis ir. Ja mēs izveidojam pareizu lietu kārtību un pareizu struktūru, ja, tad mēs noteikti redzēsim, kādu efektu tas dos. Paldies. Mūsu debašu formāts paredz arī oponenti jautājums vienam otram. Bordānkungs, lūdzu jūs jautājums Bērziņkungam. Bērziņkungs, sakiet, nu, jūsu ienākšana politikā tie, bija saistīta ar tādu spilgtu uznācienu, kā ar apzīmējumu Lemberga pasniegs. Sakiet, kādā veidā šī, te teiksim, apzīmējums vispār radās? Nu, es jums nevarēšu atbildēt uz šo jautājumu. Tas droši vien ir jāprasa tiem žurnālistiem, kas šo apzīmējumu sākotnēji sāka lietot. Varu pilnīgi noteikti apgalvot, ka man nav nekāda saistība ar Lemberga kungu. Un Bērziņkungs, jūs jautājums Gordāna kungam. Mans jautājums varbūt vairāk par programmu. Izlasot jūsu programmu un faktiski jūs esat arī to norādījuši, ka tautsaimniecība un ekonomika ir tas virziens, pie kā jūs esat gatavi aktīvi strādāt. Un ne tikai kā juristam, un es domāju, kā arī uzņēmējiem būtu interesanti saprast, ko jūs esat domājuši ar to, ka jūs stiprināsiet sabiedrības ar ierobežotu atbildību institūciju. Vai tā būtu pārvaldes institūcija, vai tā būtu dalībnieku institūcija, kas ar to ir domāts, jo nu, no programmas, diemžēl, to nevar izprast. Ar to ir viens no iemesliem ir domāts tas, ka šobrīd gan saistībā ar maksātnespējas procesa likumiem, gan arī atsevišķiem citiem notiek mēģinājums atsevišķiem, tātad tieši valdes locekļiem sabiedrībās ar ierobežotu atbildību un citās kapitāla sabiedrībās uzlikt atbildību par nu, faktiski visiem uzņēmumu darījumiem. Un arī attiecībos dalībniekiem. Tas ir tas no savukārt nozīmē, ka ar uzņēmēju darbību nodarboties kļūs arvien vēl riskantāk, jo pats sabiedrības ir ierobežot atbildību jēdziens ir radies tāpēc, lai pasargātu vai nodalītu īpašnieka un uzņēmuma īpašuma attiecības. Tas, kā notiek, noteiksim, šī zināmas, tās, manuprāt, ir spekulācijas, ka blēdības ar uzņēmumu, kapitāla daļām un tā īpašnieku un valdes atbildību ir kaut kāds neapkarojams jautājums, un to vajag īpaši noteikt likumā. Lai noteikt atbildību ir krāpšanas gadījumos, ir labi jāstrādā policijai un labi jāstrādā tieslietu sistēmai. Tāpēc mēs redzam, ka uzņēmēja darbība ar visādiem sveidos jāveicina, nevis jāparāda, ka nodarboties ar uzņēmēja darbību ir riskanti, bet valstī savukārt ir jāpilda savus pienākumus, ja ir konstatēta
pilsēta krāpniecība, tad uzņēmumu reģistram, tieslietu ministrija un iekšlietu ministrija ir labi jāstrādā. Skaidrs, Bardāni, kungs, paldies. Es tikai mazu repliku, kāpēc es uzdevu šo jautājumu. Tas, ko jūs atbildējat, manuprāt, bija saistīts ar vienu citu punktu, bet šeit bija runa tieši par stiprināšanu sabiedrības ar ierobežotu atbildību institūciju. Tāpēc es īsti nesapratu varbūt šo jautājumu. Paldies, Bardāni, kungs. Vēl jūs jautājums Bērziņa kungam. Jā, Bērziņa kungs, nu, jūs esat arī iezīmējies politikā kā eksperts maksātnespējas jautājumos un arī kā nu, cilvēks, kas ir ielicis vai apstiprinājis amatā un vēlāk arī zināmā mērā atbalstījis tās darbībā ieslodzījuma vietu pārvaldes bijušo vadītāju, kur es atbrīvoju Visvaldi Puķīti. Taču divenā kārtā tieši abas šīs nozares Latvijā apvija nebeidzami skandāli. Un kā jūs izskaidrot to, ka tieši lietas, kuras jūs vislabāk pārzināt, nu, ir liela, vismazāk sakārtotās tieslietas sistēmā? Pirmkārt, es gribētu pateikt, ka ieslodzījuma vietu sistēma droši vien nav tā sistēma, ko es pārzinu ļoti perfekti. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta, kas attiecās uz Puķīšu kungu, tad tajā laikā, kad es biju tieslietu ministrs, pret viņu tika ierosināta disciplināra lieta, kā jūs to ļoti labi zinat, Puķīšu kungs arī saņēma sodu. Šobrīd Puķīšu kungs pamatot ir atbrīvots no darba ieslodzījuma vietu pārvaldē, un šajā gadījumā tātad ir šī jaunā vadītāja, kas turpina uzsākt tos darbus. Jāsaka, ka problēmas mums, nu, diemžēl, joprojām ir. Mēs zinām pēdējo notikumu ar to, kad sunis ir atrasts ieslodzījuma vietu, tātad šajās te kamerās, sakā problēmas pastāv, bet tās, protams, ir jārisina, kas attiecās uz maksātnespējas jomu. Tad es vienmēr esmu arī teicis un arī šobrīd uzsveru to, ka ir virkni jautājumi, kas tiešām ir reformējumi, kas sevi nav faktiski pierādījuši kā dzīvot spējīgiem. Un šobrīd arī es esmu nosūtījis vēstuli Tautsaimniecības komisijai, kurā es esmu lūdzis Tautsaimniecības komisijas vadītāju pasteidzināt, pieņemt attiecīgos grozījumus likumā, par kuriem ir daudz debatēts un kuri, manuprāt, šobrīd ir būtiski un arī sabiedrībā pieprasīti. Paldies, Bardāni kungs, vai redzat, ka pat labam tiek realizēta tieslietu sistēmas reformas ideja? Pirmkārt, tā nebija varbūt mana iecere saistīt tieši ar reformām, bet ar attīstību un uzlabojumiem. Un es redzu, ka šī sistēma tiek faktiski atcelta, visas šīs pārmaiņas tiek bremzētas. Ieslodzījuma vietu pārvaldē, piemēram, es izlasu internetā šobrīd par jaunieceltās vadītājas vietnieces tiek apstiprināt bijušā, teiksim, juridiskās daļas vadītāja, kas nu, bija īpaši Visvaldis Puķīti, varbūt arī zināmā mērā, man zinot, kā tieslietu ministram, ka protežēta persona, un šobrīd viņa atbildēs tieši par iepirkumiem un materiālu tehnisko bāzi. Cietumu būvniecības process arī no tieslietu ministrijas ir nodots pārsvaru atbildībai atkal ieslodzījuma vietu pārvaldē, no kurienes es to izņēmu. Attiecībā uz tiesnešu personāla vadību, no es redzu, ka tur arī tie procesi, ko es uzsāku uz tiesnešu atbildības pastiprināšanu, nekādā veidā neiezīmējās. Un maksātnespējas procesa un šķīrētiesa likuma jautājumos ir izņemti no iespējamiem grozījumiem tieši tie, teiksim, tieši pats kodols, kas bija uzsākts, ko tieslietu ministrijas darbinieki iezīmēja, nu, tad, kad es biju ministrs, proti pastiprināt kontroli pār atbildīgajām personām šajā jautājumā. Skaidrs, Bordāni, drīkst tomēr repliku. Šajā gadījumā tas, ko apgalvo Bordāni kungs, nav patiesība. Ja mēs runājam par tiem grozījumiem, kas šobrīd ir Saeimā maksātnespējas likumā, tur ir izņemta tikai viena lieta. Un Bordāni kungs ļoti labi zina, ka zvērināta advokāta nevar tikt pielīdzināt valsts amatpersonām. Un šis jautājums ir izņemts no grozījumiem. Nekas vairāk no šiem grozījumiem izņemts ārā nav. Tā kā es aicinātu iepazīties ļoti rūpīgi ar to redakciju, kas šobrīd atrodas Saeimā. Zvērināta advokāta izņemšana, tas vispār arī ir tāds absolūti liekas jautājums, jo nekas šajos grozījumos Bērziņa kungs nepateica, ka zvērināta advokāti ir amatpersonas, un zvērinātiem advokātiem vispār arī pašiem ir jāsaprot, ka viņi patiesībā pilda duālas funkcijas, esot zvērināta advokāti un esot administratori, ja teiksim, tā kā daļai komerc darbība, tā ir viņa paša izvēle, kā viņi sabalansēs savas interešu konfliktu. Bērziņa kungs, jums tieši tas pats jautājums, ko pirmīt uzdeva Bardāni kungam, vai redzat, ka tiek realizēta tieslietu sistēmas reformas ideja?
Es redzu, ka tiek realizēta. Es arī rūpīgi iepazinos ar to, ko Bordankungs savā laikā bija atstājis kā ceļamaizi, tā varētu teikt, Brokskundze. Manuprāt, visi šie punkti ir īstenošanas stadijā un daži no šiem punktiem jau ir īstenoti. Es tiešām negribētu piekrist tam apgalvojumam, ko šobrīd Bordankungs runāja par maksātnespējas procesu regulējumu. Man divas dienas atpakaļ bija saruna ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju. Un biroja pārstāvja man norādīja uz to, ka, kā es teicu, redakcijas nav mainītas pēc būtības. Ir tikai viens izņēmums, kas šobrīd ir mainīts šajos tik grozījumos. Un korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja pārstāvja man norādīja uz to, ka tā redakcija, kas ir bijusi iesniegta, ir neizprotama proti. Tur ir formulējums par to, ka attiecīgi amatpersona tiek pielīdzinātas valsts amatpersonām, respektīvi administrators tiek pielīdzināts valsts amatpersonām. Un knāba pārstāvja uzskata, ka viņi īsti nesaprot, ko tas nozīmē. Vai tad ministrs ir gribējis, kad administrātori ir amatpersonas vai kad nav? Jo ko nozīmē pielīdzināt? Vai nu viņas ir, vai nu viņas nav? Protams, mēs to situāciju labosim un uz trešo lasījumu iesniegsim precizētus priekšlikumus par to, ka šīs personas ir valsts amatpersonas. Man ir jautājums, vai vispār mums ir vērts šobrīd apspriest tik lielas detaļas skatītāju priekšā, vai viņi vispār apzinās, kas tur šīs nianses ir jautājums. Bet jautājums ir par to, kāpēc, ja jūs esat gatavi turpināt arī šīs iesāktās lietas, ko es kā Nacionālās apvienības ministrs godprātīgi pildīju, kāpēc, kur bija valstiskās intereses mani mēģināt noņemt no amata steidzamības kārtībā vienās dienas laikā, divu stundu laikā, paziņojot, ka man ir jāpamet amats. Kur bija šāda vispār nepieciešamība tādā gadījumā? Mums tagad ir nomainījušies divi ministri, jūs arī pats atkāpāties nezināmu iemeslu dēļ, piesedzoties ar ebreju jautājumiem, un visa ministrija, visas ministrijas darbs 4-3 gadu laikā ir bijis saraustīts. Tā vietā, lai es varētu mierīgi pabeigt šo darbu un vai nu aiziet no politikas vai palikt jūsu apvienības Paldies, rindā, nešķiļoties. Bordankungs, jūs bijāt man parlamentārais sekretārs, kad es biju kā tieslietu ministrs laikā, kad es atkāpos, tā kā es domāju, ka jūs ļoti labi zināt šo situāciju un sanāksimies, mēs šos jautājumus pārunājam. Skaidrs, jūs man vienas dienas laikā paziņojāt. Attiecībā uz jūsu izslēgšanu no Nacionālās apvienības rindām, arī tā nav patiesība. Jūs ļoti labi zināt, ka mēs ar Zilskungu vairāk kārt ar jums tikāmies un lūdzam izdarīt izvēli starp biedrību demokrātiskie patrioti, kas gatavojās veidot jaunu partiju un Nacionālā apvienību. Pilnīgi nepatiesība, jo saruna bija par to, kā attīstīsies Nacionālā apvienība ar manu palīdzību. Noteikti varēsim turpināt noskaidrot attiecības arī tālāk. Atgādināšu, ka mūsu studijā bija... Bet man viens jautājums palika. Nē, piedodiet, diemžēl, divi jautājumi katram. Atgādināšu, tātad studijā bija no Nacionālās apvienības Gaidis Bērziņš un Jānis Bordāns no Jaunās konservatīvās partijas par vai pret, tā ir jūsu izvēle skatītāji.